Re, viss ēters ir te! NATO līguma 5. Pants ir svēts. Ja tiks aizskarts kaut centimetrs no alianses teritorijas, NATO to aizsargās. Tā Latvijas televīzija saka ilgadējais ASV kongresmenis Džons Šimkus, kurš 90. Gadu nogalē dibināja Baltijas atbalsta grupu ASV pārstāvi palātā. Viņš tajā pavadīja 24 gadus, bet pērn nolika pilnvarus, jo izlēma nekandidēt uz vēl vienu termiņu ģimenes apstākļu dēļ. Šonadēļ Šimkus viesojas Baltijā, kur ir viņa ģimenes saknes un ieradās arī Rīgā. This is not the first time. Šī nav pirmā reize, kad esat šeit, Latvijā, Baltijas valstīs. Jums ir saknes šeit, Baltijā. Jūsu uzvārds ir Šimkus. Correct. Like the famous Latvian pianist. Tieši tāpat kā slavenajam latviešu pianistam. Ticies neesmu, bet viņu zinu. Esmu ceturtā paaudze. 1898. Gadā mans vecvectēvs uzaicināja sievieti no sava ciema pievienoties viņam, un viņi devās prom, lai pelnītu iztiku. No Lietuvas, kā saprotu. Jā, no Lietuvas. Mūsu ģimene ASV nedzīvoja lielā etniskā kopienā, tādēļ zaudējām saikni. Bet, kad mani ievēlēja par kongresmeni, mēdzu jokot, ka Vašingtonā kļūsti par ekspertu, par konkrētu pasaules reģionu balstoties uz savu uzvārdu izcelsmi. Kad cilvēki redzēja, ka kongresā ievēlēts Šimkus, viņi domāja, ka visu zinu un mīlu savu Baltijas izcelsmi. Jā, tā zināmā mērā bija, bet tā bija mācīšanās procesa laikā. Mani adoptēja Baltijas amerikāņu kopiena un kļuva par viņu interešu pārstāvu Vašingtonā. Dibinājām Baltijas atbalsta grupu. Mērķis bija stāstīt pārējiem kongresa locekļiem par Baltiju un palīdzēt veicināt NATO paplašināšanos, iesaistīšanos Eiropas Savienībā. Vienmēr bijām klāt, lai tam būvētu atbalstu ASV pārstāvju palātā. Pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā ir bažas, ka Kremlis varētu pārreķināties un ir drošības bažas. Vai Latvija un Baltijas valstis kopumā ir drošībā, arī ņemot vērā, ka ir NATO sastāvā? Piektais pants NATO hartā ir svēts. Uzbrukums vienam ir uzbrukums visiem. NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs un prezidents Baidens ļoti skaidri pateikuši, nedrīkst aizskart ne centimetru no NATO teritorijas. Citādi to uzskatīsim par kara aktu un NATO aliansa aizsargās savu teritoriju. Attitudes have changed in the West towards Russia. There's sanctions. Rietumvalstīs attieksme pret Krieviju mainījusies, tā tikusi izolēta, bet jau sāk rasties bažas, ka laikam ejot uz priekšu varētu būt atgriešanās zināmā mērā pie ieraftās lietu kārtības attiecībās ar Krieviju. Vai tās ir pamatotas bažas? Pirmkārt, Baltijas valstis Polija jau sen brīdinājušas Rietumvalstis par Krievijas patiesajiem nodomiem. Mans novērojums 24 gadu laikā kongresā bijis, ka jums ir labāka izpratne par savu kaimiņu, nekā kādam tā varētu būt Berlīnē, Parīzē vai Briselē. Baltija Rietums arvien brīdināja, ka šis čals ir slikts un jūs nevarat viņam pielabināties. Domāju, ka amerikāņu sabiedrība un pasaule bijusi priecīga un patīkam pārsteigt par Eiropas valstu vienotību un atbalstu Ukraiņiem. Jūsu jautājums, vai varam to saglabāt? Es ceru, ka pasaule to spēs, vismaz līdz brīdim, kad beigsies šaušana. Prezidentam Zelenskim jātiek galā ar lieliem izaicinājumiem. Ja šaušana beidz un ir jauna demarkācijas līnija, tad nostājos viņa pusē. Vienotā veselumā esoša un brīva Ukraina. Bet tas var prasīt laiku. But that might take time.